īstās profesijas izvēle ir ļoti svarīgs lēmums un paver vārtus pretī veiksmi. Rīgas amatniecības vidusskola. Pirmā skola, kas izveidojas programmu un uzsākusi apmācību video operātoru profesijai. Unikālas programmas, vides dizaina speciālisti scenogrāfi un metālmākslas modelētāji. Skolas moto – Rav var! Jau no neatminamiem laikiem Rīgas amatniecības vidusskolā norisinās 5.–12. Klašu mājturības un tehnoloģiju olimpiāde. Skola šo nozīmīgo pasākumu uztver kā misiju – iepazīstināt jauniešus no vispār izglītojošām skolām ar praktiskām profesijām un materiāliem – koku, metālu un stiklu. Teikt, ka mūsdienu jaunieši aizrāvušies tikai ar datoriem, nevar. Ir bērni, kuri ir motivēti darboties praktiski, un viņiem tas patīk. Es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka jau vispār izglītojošās skolas ar šo te mācību priekšmetu darbmācība, mājturība un tehnoloģijas mēģina pamanīt šos jauniešus un kaut kādā veidā caur šīm olimpiādēm arī viņus nedaudz pastumt uz priekšu. Varbūt šī reize, kad viņš šeit iepazīst koku, kad viņš šajā skolā redz un satiek tos jauniešus, kas jau ar to nodarbojas, viņam veidojas kaut kāda attieksme par to. Ne visiem, bet lielai daļai olimpiādes dalībnieku tika uzdāvināts apliecinājums. Bez konkursa kļūt par vienu no Rīgas amatniecības vidusskolas audzēkni. Patiesību sakot, laikam jau nemaz nav vajadzīgs kāds talants šūpulī līdzi vai iedzimtas lietas, lai kļūtu par labu amatnieku. Un es domāju, ka pasaulē amatniecība ir atzīta un būs atzīta. Neviens amatnieks uz šo brīdi nav bez darba, labs amatnieks. Viens no Rīgas amatniecības vidusskolas skolotājiem, Kristaps Neilants, pats ir piedalījies šajā olimpiādē, kuras laikā atradis mērķi mācības koka mākslas nodaļā. Tagad viņš cenšas iedvesmot nevien savus pirmā un otrā kursa audzēkņus, bet arī tos, kas ieradušies skolu izpētīt. Pats skola visi iedvesmo to, ka viņi ir milzīgi. Tie nāc pirmo reizi, un tas ir tāds iespējas wow! Un ja tev pirmā reize, tev tās sirds vēl sēs sitās. Un diezgan aizraujoši tur tev pastāst, visu parāda. Tas process arī interesants ir, nav tāds vienuļš. Kamēr tu neesi atnācis un pamēģinājis, nekad nevar zināt, vai tas ir tavs talents vai tas ir tavs dotais. Man tas ir gandrīz tikai dzīves stils, kur es vienkārši dzīvoju, elpoju, es darbojos un man patīk tas, ko es daru.